Tikko bija nosvinētas Alīnas Ansones brālēna kāzas, ballīte turpinājās. Iespējams, Alīna bija kritusi, pārējie viņu atrada jau bez samaņas. No Kaugriem atbrauca neatliekamās palīdzības brigāde. Ārsta palīgs Gints Vaits ieteica cietušo apguldīt, uz slimnīcu neveda. Alīnu uz Stradiņiem nākamajā dienā aizveda jau cita brigāde. Meiteni glābt vairs nevarēja, smadzeņu nāve, bet viņa vēl izglāba citus. Bija ļāvusi savus orgānus izmantot pēc nāves. Sekoja 5 transplantācijas, arī Alīnas sirds tagad pukst citā cilvēkā. Gintu Vaitu atlaida uzreiz. Šis ir bezprecedenta gadījums dienesta vēsturē. Tas bija viņa pēdējais izsākums viņa mūžā. Un te man ir jāuzsver tas, ka tā šoreiz nav jāuzskata par medicīnisko kļūdu. Bet tas ir nolaidīga attieksme, un tas nozīmē, ka tas ir ļoti jāvērtē tiesā. Un tiesa to arī vērtēja. Alīnas māma liecināja, cik ļoti izpalīdzīga bija meita, bet, kad palīdzību vajadzēja viņai, tā netika sniegta. Ļoti palicis prātā ir Alīnas mammas tiesa sēdē teiktais par to, ka Alīna regulāri ziedoja asins. Tāpat arī ir zināms, ka viņa kļuva par orgānu donāru pēc savas nāves. Viņai tas bija ļoti, ļoti svarīgi. Savukārt šajā situācijā, kad bija nepieciešama palīdzība Alīnai, viņa to nesaņēma. Gints Vaits tiesā savu vainu atzina tikai daļēji. Pat tiesnes pārsteidz viņa teiktais, ka īsti nav zināms, kā trauma gūta. Ciešās radinieki viņu nes uz otro stāvu, lai noguldītu gultā, kā bija arī ieteicis pats ārsts. Un tad viņa versija bija iespējams, ka viņu nesot, viņu ir nometuši zemē, un viņi ir guvuši šo galvas traumu jau pēc viņa aizbraukšanas no tās notikuma lietas. Un tas tiesas ieskatā tomēr nav tāda cienīga ārsta atbilde. Par spīti tam, kā Vaits izturējās tiesā, prokurori prasīja piemērot nosacītu sodu. Nesniedz šo nepieciešamo palīdzību, neaizved uz stacionāru. Kādas bija sekas? Sekas bija cilvēka nāve. Ņemot vērā gan tiesu praksi, gan arī apsūdzētā personību, noziedzīgā nodarījuma raksturu, tas viss tika ņemts vērā kopumā, un tāpēc arī tika lūgts šis nosacītais sods. Tiesai radās pārliecība, ka šī persona turpmāk neizdarīs noziedzīgus nodarījumus, un līdz ar to tiesa atzina par iespējami piemērot nosacīto sodu. Kas jums deva tādu pārliecību? Pirmkārt jau tas, ka Vaits nekad iepriekš nav bijis sodīts. Sazvanīts Gints Vaits savu vainu neatzīst arī šodien. Es neatzinu savu vainu, tāpēc ka es nezinu, kas tur notikās. Daļ kā tā trauma iespējamā. Tāpēc, ka tamī brīdī, tad, kad es biju, nebija nekāda pazīme trauma. Bet viņa jau, Alīna jau bija bezsamaņā, viņa būtu aizvest uz slimnīcu, iespējams, viņa varēja glābt. Jūs tur bijāt, jūs redzējāt. 10 dienu laikā spriedumu var pārsūdzēt, prokurori to nedarīs, jo tiesa piemēroja viņas prasīto sodu. Bet Alīnas mammai katra tiesas sēde ir milzu pārbaudījums. Nav sasniegts taisnīgums un nav sasniegts tāds rezultāts, kas radītu kaut kādu mieru, ka šādi gadījumi neatkārtosies. Ja viņa pieņems lēmumu nepārsūdzēt, tas noteikti nebūs saistīts ar to, ka viņa kādā brīdī saksies, ka jā, tas ir taisnīgi, bet lai atkal un atkal neizdzīvotu šīm sāpēm cauri. Alīnai Ansonei bija tikai 31 gads. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.